See kõik algas 20 aastat tagasi. Koostöö Euroopas on läbinud pika teekanna. Piiridest on saanud sillad. Me hoolime keskkonnast ja innovatsioonist. Mitte ainult meie enda territooriumil, vaid ka teisel pool piire. Me oleme naabrid. Meid ühendavad jõed ja mered. Täna oleme üksteisele lähemal. Ja koos leiame lahendusi ühistele probleemidele. See on ainus viis. Me teeme inimeste elu lihtsamaks. Me jagame kogemusi. Nüüd on aeg tähistada. Euroopa koostööpäev 2012. Ühised piirid liidavad. Viņu sauc Mārtiņš Pūris. Viņš ir uzņēmējs no Liepājas. Studē uzņēmē darbību. Viņu sauc Katrīna Veismana. Dzimusi Siguldā, tagad dzīvo Rīgā un strādā Tieslietu ministrijā. Mēs ar Mārtiņu iepazināmies televīzijas spēlē. Es varu būt premjerministrs. Tema nimi on Ester Kuntu. Ta on Tallinnast, õpib näitekunsti Tallinna teatri ja muusikakadeemias. Tema nimi on Janis Rišovs, sündinud Tallinnas, õpib režiid. Janis oskab läti keelt ka. Tema ema on lätlanna. Me tutvusime ühe filmi võtete ajal. Me oleme sõbrad. Mūs uzaicināja piedalīties ekspedīcijā, kuras mērķis ir izpētīt lietas, ko igauņi un latvieši dar kopā. Mēs apbraukāsim Latvijas un Igaunijas pilsētas un ciems, kur igauņi un latvieši kopā atjauno senos mūzikas instrumentus, mācās, aizsargā ērguļus un veido kopīgas velo maršruts, kopīgas radio pārraides un pat moderno Baltijas virtuvi. Kāpēc latviešiem un igauņiem jāsadarbojas? Es teiktu, kaimiņiem ne tikai draudzīgi jāsadzīvo, bet arī jāpalīdz viens otram, kā vien var. Kā saka, kaimiņu būšana. Karksi nuja, sädē jõe tee. Me ei ole seda marsuuti valinud kogemata. Eestlased ja lätlased on tee ühiste jõududega taastanud. Olen kuulnud, et varem oli see tee sügiseti ja kevadeti peaaegu läbi pääsmatu. Lii elab kohe Eesti piiri ääres. Ta saavad meid viia Lillisse, väiksesse piiriäärsesse külla. Tuleb välja, et ta töötab Lilli loodusloo muuseumis. Lii kiidab uut teed ja ütleb, et nüüd saab kiiremini sõita ruhja kookide järele. Seal olevat hea kondiitriäri. Kuidas te ise tunnete? Lätlased on nii lähedal teile, et kas see koostöö on ja, olemas? Ja meil on päris head suhted on, et siin Nauksene on ju ligidal ja Nauksene vald võtab täitsa osa. Meil on üks selline festival ja festivali korraldamisest ja Läti lapsed on meie loodusmajas käinud, Lilli loodusmajas. Oh. Et meil on Lillis sellised toredad rajad. Loodusrajad, kus siis lätlased käivad juba üha rohkem tänu sellele teele, et nüüd on hea tee. Aga see ennem seda oli seal lihtsalt kruusatee või? Jaa, oi, see kruusatee oli ja olenevalt aastajast ikka väga hull mõnikord. Et ma mäletan 87. aastat, kui me poes käisime ainult ruhjas. Sellepärast, et Karksi nuia poole ei saanud. Ah, nii, oi, jah, ja selleks, et Karksi nuia saada, pidid ma 30 kilometrit ringi sõitma. Ah, nii, et, ja lausa nii hull oli see tee. Kas te läti keelest ei saa midagi aru? Mul on lapsepõlvest üks meelde jäänud üks laulukene, et kurtutetsi kailiti man. See on, meil oli kunagi sõpruskool oli Valmeras, et sellest ajast, aga salde jumps ja maitse ja sellised asjad, et üldiselt ei oska läti keelt küll. Aga lätlased, kellega Eestis kokku puutute, kes tulevad siia, nemad eesti keelt? No ikka tere ja
et... Aga mis keelest siis räägid? Nad räägivad ju väga hästi vene keelt ja siis te saate vene keeles suhelda. Ja, lätlastega ongi hea, et nemad oskavad vene keelt. Just. Kuigi noored juba ei oska enam. Ja. Aga inglise keelt just vastupidi, et vanemad ja, ei oska. Täpselt, ja. Ja kuna mina olen selle vanem generatsiooni esindaja, siis minule sobib vene keel päris hästi. Lii räägib, et alates tee remontimisest on lätlased hakanud sagedamini külastama loodusloomuusiumi ja varsti on vaja trükkida lätikeelseid brosüürid. Näete, lätlased hindavad Lilli loodusloomuusiumi, aga meie ei ole seal isegi käinud. Sinna tuleb kindlasti minna. Mēs uz Igaunijas robežu dodamies ar satiksmes autobusu no Rūjienas. Autobusu šoferis stāst, ka pa šo maršrutu braucot jau daudz gadus. Nesen bijis atvaļinājumā un nav varējis sagaidīt, kad atkal varēs iet uz darbu. Šitie mašiņi jau izturīgi, bet arī tie lūst. Ar Ikarus arī stūrējāt, cenā? Protams, es ar lāzu sāku. Ar ko? Ar lāzu. Kāds tas bija? Tas bija tas... Tas ir krilma autobus. Tas maziņais tāds ar apaļa aizmuguris ir? Tāds. Jo, tāds. Garš. Cik tad ilgšies ceļš, jau tā ir tirgišķina labāks, ka viņš ir salabots? Kad tā viņa uztaisīja pagājuši gadu? Pagājuši vasaru. Pagājuši vasaru, jā. Daudz labāk braukšana, daudz gludāk, vai ne? Stipri labāk, bet man tas posms jau ir īsts. Cilvēku ar avīzes mums palasīt vai pagulēt, kā šī meitenīte mazāk tagad to dara. Tā jau tur bija caurums pēc caurumu ielāps uz ielāpu. Pavasarī caurumu un vasarā ielāpu. Kā vispār cilvēki, vai, nu, salīdzinoši, teiksim, 5 gadus atpakaļ un tagad vairāk brauc ar autobusu vai mazāk? Mazāk. Un pārsvarā jau vien tie paši brauc, vai ne? Jā. Daļa ir, kas brauc. Redz, ka darba brauc. Tā, bet... Nav, un nav tā, kaut kā tur, nezinu, kādam naudiņ nav, viņš tur mellenēs pēc tam atlīdzina vai zemenēs. Nē, tā, nu man neiet savu. To jau grāmatvedībai nevarēs atskaitīties. Nē, tā nenotiek. Te nu tā ir, robeža. Patiesībā jau nekādas robežas nav, tikai robežas tavi. Un es sev jautāju, kā tas var būt, ka apušai iedomātajai līnijai dzīvo divas tik atšķirīgas tautas – latvieši un igauņi. Mēs, latvieši un igauņi, dzīvojam blakus, bet man šķiet, ka viens par otru zinām nepiedodam maz. Jānis saka, ka katrs igauns zina Rīgu, prātu vētru un vārdu saldējumus. Prātu vētrā. Jā, un vēl igauņi domājot, ka latviešiem ir 6 kāju pirksti. 1, 2, 3, 4, 5. So correct, we are normal, right? So one stereotype is gone. Katriina küsib, et kas see on tõsi, et eestlased enne vähemalt 7 korda mõtlevad ja siis alles teevad. Yeah, that's almost true. They usually think 9 times. Oh, 9 times. Martins ütleb, et lätlased võiksid õppida eestlastest suusatamist. Ta arvab, et kõik eestlased on head suusatajad. Mina olen siis ilmselt ainus eestlane, kes on halb suusataja. Küll me juba 11 reisi ajal paremini tundma õppime. Me peame otsustama, kuhu me kõigepealt suundume, sest võimalusi on palju. Otsustame minna Apesse, kus lätlased ja eestlased on loonud ühise jalgratta marsruudi ja omandavad ühiselt uusi teadmisi. Ape on üks väiksemaid Läti linnu. Siin elab umbes 2000 inimest. Linn asub 2 kilometrit Eesti piirist. Eestlased kutsusid seda muistsel ajal hopaks, lätlased opaks. Nimetus pärineb Ape esimese mõisniku pere nimest. Ape kesklinnas tutvume Paulaga. Ta õpib Ape keskkoolis 11. Klassis. Tema unistus on saada ehitusinseneriks. Paula nõustub meeleldi tulema meiega lühikesele reisile mööda jalgratta marsruuti, millel on antud nimeks Lat Est, sest see kulgeb nii Läti kui ka Eesti territooriumi. Up here, we have ways till Estonia, till nearest town here, Alūksne. And yes. All of this region we call Vidzeme.
Okay. Yes. So it's a long road. Yes, about 1,296 kilometers. It's about 2 weeks. Okay. Do you ride more bicycle because of the road? Yes. And there's more tourists who ride bicycles here. Okay. And I think we have been more sportive and activities here. Because of the road, yeah. Yes. Okay, that's cool. But have you thought about that? Is the place too small for you, or do you want to go somewhere bigger town, or you want to stay here? Because there is not so loud, like in capital city or somewhere else. Of course. And there are more people who I know. I think there is a lot what we can do, young people, but a lot of them goes to capital city, to other cities, or of course, older of out Latvia. But it's sad. But we have a lot of things to do here, I think. Yeah, you just have to do something. Yes. Yes, that's right. Väljas võtab võimust palavus, umbes 30 kraadi. Paula viib meid Vaidava äärde. See on väike jõgi, mis saab alguse Lätist. Murati järvest ja suubub Eesti mustjõkke. Jätame Paulaga hüvasti ja suundume tagasi linna. Meil on plaan külastada Ape ühiskondliku keskust. Seal võisid Eesti ja Läti naised, kellel vanust üle 45, omandada pooleteise aasta jooksul nii arvuti, kulinaaria ja kondiitritoodete valmistamise, käsitöö ja isegi äri põhialuseid. Meid ootab ühingu Ape arengu tugiühing juhatuse esinaine Laura Pope. Tad, kada pazuda šīste robežas, un Igaunijai mainījās valūtas, tad Igaunijā pārtiks prets, piemēram, pļūt dārgāks, un Igauni ļoti daudz, jāsaka, gandrīz masveidā, brauc uz mūsu veikaliem. Tagad šī te projekta rezultātā ir tā, ka nav tā, ka paiet garām viens otram un konstatē, ka tas ir Igauns, un tas ir kaut kāds vietais latviets, bet tagad saka, čau, kāda tad iet, un tā, nu, pārspriež par dzīvi, un saustarpējās šajās te attiecībās ievies tādu pozitīvu arī, ka nav vairs tā, ka mēs tikai viens otru redzam, un konstatējam, ka esam, ja, bet ka mums jau ir tādas sirsnīgas, sadraudzīgas attiecības. Šīs te sievietes, kas nāca, viņas ir kļuvušas aktīvākas, atvērtākas sabiedrībai. Viņas ļoti labprāt piedalās gan šo te pasākumu organizēšanā, gan visur, nu, kā saka, parādās tautās jau. Ja bija tā, ka līdz šim nu, tikai mājas darbs un lauku sievietes, kas tikai pa māju dzīvoja un iznāca no mājas tikai tad, kad no absolūti nepieciešama pēc maizītes, ja, tad tagad šī te projekta rezultātā viņas ir kļuvušas aktīvas. Viņas nāk uz koncertiem, uz teātri izrādēm un aktīvi piedalās arī šo pasākumu organizēšanā. Un tā, kas, manuprāt, bija tas būtiskākais mērķis un mēs to viennozīmīgi esam sasnieguši un iegūms ir milzīgs. Laura ütleb, et koolitusel osalenutest on pärast seda 15 naist taotlenud füüsilisest isikust ettevõtja staatust. Riigi maksuametist helistati ja küsiti, mis teil seal appes toimub? Ühte koolitusel osalejat õpetaja Alda Liepinjat kohtame poe juures. Katram jau ir sava tā dzīves tā rutīna, ja vaiziet tas viens un tas pats darbs, māja, dārs varbūt, ja, kas mums te katram ir gandrīz. Bet, kad ir kaut kāda iespēja sevi kaut kur pilnveidot un kaut ko iemācīties, tagad nu, liek lietā to iemācīto, ko iemācīja šiem te cilvēkiem, viņi liek lietā. Viņi nekad neiesvērs uz dzimšanas dienu ar parastām noplūktām puķēm, ja, bet noteikti sataisīs kaut ko ļoti interesantu, kādu skaistu pušķi, ja, vai noformēs. Pavisam savādāk nekā iepriekš to ir darījuši. Lähme linna vaatama. Meid ootab ees hokiplats, kus mängitakse tennist. Me on tagad jääda jaavin, või samas nii servi tagad jaavin, tas on puust pirmais punkt. Näed, teta jääb. Hakka jaama. Out. Out.
tev jātrāk pat tam laukumā. Ā, tas mazais, jā. Nu, tenisa korts, tas ir kopā arī, jūs redzēt, tas ir hokeja laukumā uz asfalta. Jā. Nu, īsti tenisam atviņš nav piemērots, bet, nu, priekš lauka apstākļiem diezgan labs. Un tad ziemā spēlē hokeju, un tas ir kopā ar Igauniju bija tas Eiropas projekts, kad uztaisīja šo hokeja laukumu, līdz ar to arī tenisu un arī basketbolu tev spēlē pasarā. Tad jau jums arī ir mačs starp latviešiem un Igauniem arī? Nu, tenisā vēl ne, bet nu, hokeja ziemā ir jau šeit. Nu, kādu rezultātu, kādu panākumu? Nu, Igauņu švakāk mazliet. Mazliet švakāk, jā. Jā, stipri, mazāk. Nu, bet tad pastāstiet arī, kā to ledu var dabūt šeit, jo es pieļauju domu, kad ūdens neturās te. Nu, ar sūkni. No uktes? Nē, tur ir dīķis ir. Es slidotavas un ar sūkni vakaros lej, pa nakti viņš uzsaust. Es 3-4 reizes uzlej. Vai kā darīšana? Jā, viss ir atkarīgs no laika apstākļiem, protams. Atklātais laukums, kāda ziema. Jā. Paši hokejisti tīra laukumu, paši leja ledu, paši spēlē. Labi, mēs jau tādi, teiksim tā, palecāk salīdzinoši, bet kad labāka jaunie redz, ka, teiksim, es sēžu pie datoriem, bet kaut ko kustās un darās, tas, protams, kad labāka. Jā, iespēja tagad. Nu, jā, nu. Protams, jaunais jau kā tieši jaunieši un mazie. Tiem jau ir tieši vakaro ziemā ko darīt un nāku šeit un spēlē. Un... Nē, nu jā, nu, uz tādu laukumu, protams, pa lielu meistru, teiksim, neizaugs, ja, teiksim, tā spēlē. No. Bet tas vismaz, teiksim, kaut kādā ievirzē. Un ir jau arī, kas no apes, kas braukā nopietnāk trenējas uz Valmēru, uz Slēgto hali arī. Un tas, teiksim, tā kā pirmais solis uzreiz. Vestlusega liituvad ka suurte sportlaste naised ja väikeste sportlaste emad. Nad räägivad, et väljak on terve aasta hõivatud, et on vaja koostada graafik selleks, et kõik, kellel on soov sporti teha, väljakule pääseksid. Lapsed on spordist nii sisse võetud, et neil pole aega isegi pahandusi teha. Nauvers tak, et tuta, ka tu dzīvotada lauku vide, rajonā, ne, bet pagastā tālu prom, un tā, kad tu aizbrauc kaut kur, tu nezini, nekā uzvesties, nekā runāt, neko. Un tagad jau tu tā, zini, tā, uz Valmieru hokeja haldi, kad tu aizvās, tad jau tu tur, jā, tur nepareiz tur to piespēli. Uzreiz jau ir tā, nu, cilvēks, ar jebko viņš paceļās uz augšu. Cik tu jūs daudz esat? Mēs esam 12. 12, jā? Jā. Nu, un kā iet pa sacensībām, kādu rezultātu? Nu, vienreiz, ka spēlējām, bija pret lielajiem spēlējām. Nu, spēlējām, mums bija trešā vieta. Un tev bruņas arī ir, jā, kaut kāds? Man, jā. Tēc nopirka dzimšanas dienā? Jā. Jā? Tu jums tie treniņi tev uz vietas var arī kaut kur braucis uz kādām nometnēm? Nu, mēs bijām pagājuši gadu nometnē. Veros. Nu, mums tur, mēs pa visu sporta zāli gājām veru. Tad mēs uz to tur bijām, arī slidotavu bijām aizbraukuši slidot. Un tur mums arī treneris kreklus nopirka oranžā krāsā. Kurš ir tās mīļākais hokejists? Mans Nižavīs. Nižavīs? Jā. Un kas tu gribi būt, kad izaugs liels? Es hokejists. Martinsele meeldib see mõte. Ta ütleb, et ei ole kuskil mujal sellist moodsa väljanägemisega multifunktsionaalset avatud tennise hokki korvpalli väljakut näinud. Vähemalt Läti suuruselt kolmandas linnas Liepājas sellist ei olevat. Apes on aktiivne elu. Ester un Jāns mūs aicin uz Igaunī. Arī viņiem ir ko parādīt. Viņiem ir lūkšana nams, kur audzēt trušus. Tas atrodas Osulū, Veru novadā. So, where we have to go now? So, we have to go Where are we now? We have to cross the border and get to Estonia. Esther, do you know where to look? A bit... No, maybe Janislaus. Do you know where it is? Where it is? Yes. It's here. Reportāžu par mūzikas notikumiem Latvijā sagatavojuši Igauņi, klasika radio žurnālisti. Savukārt Latvijas radio gatavo reportāžu klasika radio par notikumiem Igaunijas mūzikas dzīvē. Tā mēs ar kaimiņu palīdzību paskatāmies uz sevi no malas. Manuprāt, lieliska ideja.
Muzikāla saruna ar interesantiem cilvēkiem raidījumā Mana mūzika. Vietā, uz kuru dodamies, kādreiz patiešām bija lūkšanu nams. Tagad tur ir lielākā Dienvidigaunijas truša ferma. Tās saimniekiem Endelam un tējai Leus ir ap 1000 garaušu. Drīz lūkšanu nama saimnieki piedāvās arī truša gaļu restorāniem. Igauņi un latvieši uzsākuši projektu Food Art. Tā galvenā ideja ir savest kopā lauksaimniekus ar restorānu šefpavāriem, lai ražotāji saprot, ko vajag restorāniem, un restorāni zina, ko var dot zemnieki. Šajā projektā iesaistījušies arī Endels un Lea. We're going to check the rabbits there behind the house. Yeah, they said that eraldi laut kohe selleks ehitatud. They have their own building. They have their own house. See on hõbe küülik. Sündides on ta täitsa must. Ja läheb hõbedaks. This is silver. They are born black. And they become silver. Yeah, you can see half black and half silver. Yeah. So but can you ask which color is the most expensive? Like because they're millised on kõige kallimad. Kas värvide järgi ka võetakse neid kuidagi nii palju? Või selle... Kõige kallim on tegelikult tuliküülik. Selle nahka nüüd me ka Taani oksjoniga. Oksjoni keskuses. See on ainuke loom pikakarvane, oksjon ostab seda. This is the most expensive. They are selling their skin at also in Denmark and places. Skin for that, for what? For making clothes for you. All right. Yeah. For me. For winter coat. What is the lifetime when the rabbit borns and when he has to... Kui vanaks elada? Do you want to play it? Ma sain aru küll. 10 aastat võid elada. 10 years. Liha saamine oleneb tõust. Osad annavad rutel liha kätte. Neljast kuue, seitse kuuni. Osad peab kauem kasvatama. Aha, aga tavaliselt kui pikalt? 4-6 kuud, ütleme. Jah, seal vahepeal. Only 4-6 months. Yeah, and then, because I thought it's so much. See on päris leti tüdruk või? Jaa. Need on lätlased, me oleme eestlased. Jaa, lätlased. Meil on siit... Ütleme neile, et me käime Raamava messil teie juurest kõlikud ostmas. Aa, te ei paigi rabbits from Latvia. Raamava, jaa. Kevadele sügisel, jaa. Me tunneme teie kõliku kasvatajad peaaegu kõiki. They know all of your rabbit farmers. Sami luči kroliki. Yes. Oktobris. Saimnieks mūs cienāja ar paštaisītu alu un kūpinātu trušu gaļu. Tā viņiem pašiem garšojot vislabāk. Saimniec izrādīja savus rokdarbus. Esterei un Katrīnai tik mat sasprauc no trušu ļipiņām. Stāstām, ka dosimies pie viena no pazīstamākajiem Igaunijas šefpavāriem Indreka Kivisalu. Viņš arī iesaistījies projektā Food Art. Endels un Teā dod mums līdzi trusi, lai Indreks to pagatavojot. Tad redzēs, cik labs ir vietējais produkts. Full of rabbits. Full of rabbits? Yeah. What we gonna do with them? We're gonna cook them, later. Mežā satiekam vīru vārdā Velmo. Izrādās viņš lasa sēnes un cits meža velts un ved uz smalkiem restorāniem, turklāt ne tikai Igaunijā. Viņš meža velts tālāk pārdošanai iepērk arī no citiem sēņotājiem un nogotājiem. Apakupēt arī valšu Tallinē, arī Tartu. Tallinē, Tartu, Finlandi. O, daži Finlandi? Finlandi. A v Latviju, jāt? Latviju samim u vas pribūt mnoga. Jēs, jēs, da. Sama glavnāja, to s vas uslēsa čistīgi i svēzi. Svēži? Da, stop, nestajal долго и я чтоб чистый. Ну а как, например, сегодня собрали
И когда эти грибы будут на... Завтра уже, да? Завтра уже, завтра, да? Уже, да, в ресторане, да, можно. А есть у вас какой-то секрет, как их найти в лесу? Радар. Секрет надо искать. Не заблудились здесь никогда? Бывает и такое. Да? Да. А как вам нравится самому кушать их? Пожарить? Пожарить, да, с маслом. У нас в сумке есть один кролик. Как вы думаете, с кроликом пойдут? Очень хорошо. Indreks Kivisalu, restorāna Food Studio šefpavārs un Igaunijas šefpavāru apvienības prezidents. Viņš pieliek lielas pūles, veidojot sadarbību ar mazajiem ražotājiem, jo viņaprāt Igaunijas lielākā kulinārā bagātība ir vietējie produkti. Viņš popularizē Igaunijas virtuvi un vēlas, lai to dara arī citi pavāri. Tādēļ vada viņiem nodarbības, kurās māca, kā gatavot mūsdienīgus igauņu ēdienus. Kõige delikaatsem või ütleme delikatessim ja ka delikaatsem ja ka kallim jaotustükk on siin, need kaks tükki, no see sisefileed. This is the inner part, most expensive part. On every animal. Aga Ester ir vegetāriet. Viņai šis skats acīm redzam nepatīk. Ja kuskit keskat. Šķiet arī Katrīna apsver ideju kļūt par vegetārieti. Olemas. This is the most tender part. This is the gourmet stuff. Indreks gatavo trusi ar gailenēm vīna mērcē. Piedevās būs grūbas. Vārīts grūbas ir arī mūsu tradicionālais ēdiens, kas pēdējos gados nepelnīt piemirsts. Saldējā to pavār mākslas brīnums – svaigas meža ogas ar slāpeklī saldētu krēmu. Sellise tuti jätame neil alla, kuna see on ka hästi ilus osa siin, eks ole. Ärme nüüd koorima hakka, kuna kõik tegelikult ju meie vitamiinid asuvad siin samas selle koore all, eks ole. Pestitsiidid ka, aga kuna me neid eriti palju jäätata enam, eks ole, siis seda ei ole, vähemalt usume nii, et ei ole. Ja siis, et kuna see porgand on suhteliselt jäme, siis lõikame ta lihtsalt pikulti poolet, eks ole. Võtamegi selle, kasvab selle väikse noa või selle suurema noaga, iseenesest ei ole vahet ja üritame ka selle tuti saada niimoodi, et mõlemale poole jääks see tutte. Jah, eks? Nu mums laiks igāviņus aicināt pie sevis. Šoreiz mērojams tālāks ceļš – uz Rīgu, kur par modernās Latvijas virtuves attīstīšanu rūpējas venecēliešu pavārs. Peakok Germans Andres Cotto Silva on sündinud Venezuelas, kuid elab juba 10 aastat Riias. Ta räägib, et Eesti ja Läti parimad kokad ja põllumajandusettevõtted kohtuvad, selleks et koos luua uusi kaasaegsid Balti roogasid. Germans konsulteerib ka sigulda ja valmi era kodutootjatega ja õpetab kokkadele, kuidas valmistada traditsionaalseid sööke kaasaegselt ja kuidas neid huvitavalt serveerida. Estrada juba labisju edienu, ka var noforme tada estilika gaume. Nevienkārši kartupēlē vai putra un vīzus čivi. Estrada ar ka parastu edienu, labisju tradicionālu edienu, var arī izskatā vizuāli, ka franču gaume vai dāņu gaume, tā ir smuka no pirmā klasa restorāna. Kā vispār ir ar latviešiem? Viņi labprāt pamēģina kaut ko jaunu un interesantu kombinācijas? Nepatīk riskēt. Labāk pie tradicionālēm, jā? Nē, droši pie tradicionālēm ēdieniem, jā. Cilvēki runā par četrās kā. Kāposti, kartupeļi, karbonāde un vēl sitā. Bet tā pamata ir kaposti, kartupels un karbonāde. Silti, ne? Ja tas nebūs ēdienu, tas nav ēdienas. Germans valmistab raugasid peamiselt Läti toodetest. Üks kõige hinnatumaid kohti, kust neid värskel kujul saada, on Riia keskturg. Kajus karšu ēdien?
Oleme endiselt Riias. Lätlased viivad meid Riia tehnikaülikooli Karlis Bergholtsi juurde. Karlis on robootika üliõpilane. Ta käib koos eestlastest entusiastidega Läti ja Eesti koolides ja õpetab lastele robotite ehitamist. We will try to interest children in robotics. We will work with Estonians. Estonians is more like they like Lego much. They program Lego, they make Lego, and Legos is a nice thing because they are like easy to make something and easy to program. So Estonians teach children how to program. Basically, you learn to think like a programmer. And our goal is interest more in this making them from these electronics and mechanics and so on. And basically, it's more to interest these children in schools to like try to make them themselves, try to interest more in these exact science and so on. If we can make that robot, we can make any robot. How do you think in future the robots will overtake the world? What I see now, it will be very, very far future. Yeah? Yes. Okay. I don't say it. Then I can feel safe. That's so. The first thing to do is turn on your soldering hammers. And so here is the picture of the part. Mm-hmm. Here is the number. What you must do is find this number on board. Put in their part and then we will solder them to board. Karlis tunneb uhkust, et selliste robotite ehitamises on lätlastest ja eestlastest ees vaid Jaapan. Ameerikast ja Euroopast on nad juba mööda läinud. Ka meie püüame valmis detailidest panna kokku võitlusroboti. Töötame kõvasti. Meil küll ei ole eriti usku, et see aparaat tööle hakkab. Oh, you must rub it. Because now it's just water pouring out and you must rub it. Yesterday we ate a rabbit. We had so many rabbits in our lives during those days. Finally, you got a robot. And they are in front. Yeah? Don't be it. No. You said. Now I'm happy about you. Viņam rādās pelēks. Ja rahvusvaheline robotite võitlus võib alata. Kuigi alguses ei tahtnud me seda uskuda, õnnestus meil oma kätega ehitada valmis nii arukad masinad. Okay. For the fair fight. Okay. Ready, set, go. So they seek for each other all. Oh, watch your back! Maybe they're friends. Yes, they became friends. Esam ceļā uz Igauniju, uz Polvu, kur latvieši un igauņi kopā atjauno senās muzicēšanas tradīcijas un instrumentus. Polva ir maza klusa pilsētiņa, kas met loku ap mākslīgi radīto Polvas ezeru. Pilsētā dzīvo tikai 6,5 tūkstoši iedzīvotāji, taču te ir vairāk nekā 200 uzņēmumu. Polvā tiekas arī igauņu un latviešu etnomuzikanti, kas metušies uz vienu roku seno mūzikas tradīciju atdzīvināšanā. Abām tautām ir kopīgi tradicionālie instrumenti, taču to izgatavošanas un spēlēšanas iemaņas gandrīz izzudušas.
Etnomuzikologs Ilmārs Pumpurs stāsta, ka latviešiem bijušas armoņikas, ko sauc ieviņa, taču nav neviena, kas prastu restaurēt vecos instrumentus un izgatavotu jaunus. Toties šādi meistari ir Igaunijā. Muzika, ka tur ir migrājiem, anā un asopšēja. Migrājiem atņģina latviešiski nomeri. Stonci могут подыграть, они играют свою польку. Мы знаем эту польку, мы можем подыграть. Также раньше инструменты у нас были очень похожие, близкие, да. Но до наших дней, вот смотрим, эстонцы все играют свои гармошки, хорошие, красивые гармошки. У нас, да, совсем новые. У нас вот остались совсем старые гармошки, и никто не умеет играть. А мы подумали, почему нам самим придумывать свои гармошки, если эстонцы могут нам помочь? Конечно, ну и также вот такие куклы, сканал, мы играли раньше вместе и в Латвии, и в Эстонии. Теперь уже очень мало и у нас, и у них играют. Почему это бы не сделать всем вместе, чтобы все эти старинные инструменты опять звучали? Ладно, я смотрю, это точно очень старый инструмент, а это... Он выглядит почти новый, но да. 3 года назад. Я готовлю сам, мастер. Да. Сложно. Хейно Тартис ir ne tikai viens no pazīstamākajiem Igaunijas etnomuzikantiem, bet arī prasmīgs mūzikas instrumentu darinātājs. Lai dabūtu gatavu vienu armoņiku, ar milzīgu precizitāti esot jāizgatavo 3000 detaļu. Toma, такой мастерская. Ну, такая мастерская, что где я готовлюсь. Такие инструменты. И этот ручную все надо делать. Latvieši savukārt prot izgatavot caurspēlējamo cītaru, ko agrāk arī spēlēja appus robežai. Okay. And how did you do it yourself? Ну, это почти так, как у Хейно, когда мы поняли, что есть такой инструмент, уже мастеров не было. Первые инструменты, когда мы пытались построить, мы нашли несколько людей, которые играли. Но как изготовить инструмент, потому на этих старых они уже не могут играть. Мы тоже распилили, все распилили, посмотрели, там такие странные, там ребра такие. Как сделано? Там такая система, как у, не знаю, как дом, когда строят, там столько дерева внутри. Тоже смотрели, мучались, но построили. Поехали, первые не получились, не, там сломали одну, вторую, третью сломали там. Эстер labākajā gadījumā tikai nojauš, ko stāst Ilmārs, jo neprot krievu valodu. Savukārt Ilmārs, tāpat kā daudz latviešu un igauņu, kas dzimuši padomju gados, nerunā angliski. Gan jau Jānis viņai iztulkos stāst par cītaru. Galvenais, ka pa visiem kopā atrodam veidu, kā saprasties. Latviešiem un igauņiem ir ne tikai kopīgas kultūras, bet arī dabas vērtības. Nolemjam paskatīties, ko dara zivju ērglis. Aizsargājums putns, kas dzīvo gan Igaunijā, gan Latvijā. Lai to izdarītu, nav jāiet uz mežu. Pietiek ar datoru, jo ērgļu ligzdošanas vietās ir uzstādītas novērošanas kameras. This is pretty cool. They would like to do a lot of forbidden things, but they know that somebody's taking them. They can't do them now. They are interesting for us. You know, the birds also can watch us through the window all day. How we are watching. Latvijas dabas fonds un Igaunijas ornitologu biedrība vienojušies kopīgiem spēkiem aizsargāt apdraudēto putnu. Ērgļu ikdienu, ko fiksē Igaunijā un Latvijā uzstādītās kameras, var aplūkot ik viens interesants. Let's check the Latvian. It's Latvian friends. Wow. Latvians are not home. Maybe one of them was still partying. Maybe they're at work, that's for sure. Meie reisi viimane peatuskoht, Valga. Valga kunstikoolis õppivad nii Eesti kui ka Läti lapsed. Ei tea, mis keeles toimub õppe. Valga, linn, mis asub otse Läti ja Eesti piiril. Meie omal poolel kutsume seda Valgaks.
See oli rohkem kui 7 aastasadat halduslikult üks linn, kuid pärast iseseisvate Eesti ja Läti riikide piiride mahamärkimist 1920. aastal sai sellest kaksik linn. Valka, Valga on üks linn kahes riigis, üks haruldasemaid näiteid kogu maailmas, kus piir lahutab kesklinna. Tegelikult eestlased ja lätlased ei jaota siin midagi, isegi kool on ühine. Valga kunstikoolis õpivad nii Läti kui Eesti lapsed. Selgub, et tunnid toimuvad Läti ja Eesti keeles. Kohtume koolidirektori Maruta Stabulnietsega. Mēs esam pilsētiņi, kas dalās divās daļās. Un mums abām pusēm ir tikai rādījus, mums nav diametrs. Un tad ir abām pilsētām ļoti jādomā, kā pastāvēt, un lai mēs varētu attīstīties un plaukt. Un man ļoti patīk, kad arī Gaunijas puse ir to sapratusi un Latvijas puse ir sapratusi. Kai Gauņi saka, mēs domājam lēni. Latvijas domā ātri, ja? bet man ir prieks, kad Igaunis izdomā, un ja viņš tam tic, tad viņš nāk līdz. Pedeli jõe kallastel toimub kunstilaager. Lapsed kaunistavad kive ja teevad mosaiike. Hommikul saavad nad ülesande ja teevad visandid. Seejärel valib iga üks pedeli kaldal omale kivi, eestlased ühel kaldal, lätlased teisel ning loob kunsti taiese. Õhtul saavad kõik kokku ja räägivad, kuidas kellelgi läks. Merili õpib 4. Klassis. Ta räägib, et teeb kivi peale ussi. Ah, ta kaja. Čo je tako? Я не сама не поняла. Я просто начала что-то делать. Один цвет только будет? Или друг? Нет, разный? Нет, разные. Что тебе нравится рисовать самый лучший? Цветы. Цветы? А ты умеешь люди рисовать? Просто я знаю, это самый сложный. Я умею. И эти тоже, как было... Колень? Не. Зиркс. Конь. Колень не считается. И конь тоже очень сложно рисовать, я слышал. Если ты умеешь коня нарисовать, ты самое лучшее будешь. Умею. Kohtame maalikunstniku Markiid ja skulptorit Inarit, kes töötavad Valga kunstikoolis. Alguses ei soovi nad rääkida Martinsi ja Katriinaga, häbenevad oma vene keele pärast. Siis mnoga talantli võhti teinam, otsin... Нравится, что эстонские дети тоже могут в следующем году, в этом году учить в художественном школе в Латвии. Это очень хорошие мысли. Очень важно, что ты делаешь и почему ты делаешь. И это будет другое дело, как это будет. И как ты делаешь? А что и почему? Концепция очень важная. А это что сегодня мы будем делать? Это называется мозаика, да? Это мозаика. Но с камнями это была латышская идея. Мы очень интересуем, как это играет. Это, да. Это камни и эти мозаичные камни. Знаки. Знаки из космоса. Mm-hmm. Es varētu teikt, varbūt tas ir arī tāda kā zinām atzimšana. Jo kopā strādājot arī gauņiem, jā, tomēr katrs ienes savu kultūru, savu izpratni par mākslu, kas tas tāds ir. Jā? Un tas man ļoti patīk. Jo var jau iestāties arī rutīna beigās. Jā? Un tas atkal uzvelk tevi, un tie ir jauni kontakti, jauni iespaidi, jauni pieredzi. Un tas ir tas būtiskākais. Un bērni būs tikai ieguvē. Ka meie ühineme lastega, suundume iga üks pedeli jõe kaldal oma poolele. Otsime kive ja liimime need üle mosaiigi tükikestega. Püüame kividele üles täheldada oma tunded meie ühisest reisist. Recognize you see there is a flag of Estonia and flag of Latvia and the white line it's like the common part of our countries
And so that's the cleanest color of all the colors, I guess. So it means that we are different countries, but still we have so much common things. And that's why we are so good friends now. Actually, everywhere I saw that they're all really get on well. Mm. The Estonians and Latvians, and it's really good. Yeah, the nicest, the main point is, I guess, that Estonians and Latvians, like there, they can work as a great team. Mm-hmm. They have a lot to give to each other, share their experiences and knowledge. That's like a most maybe surprising thing, that they can be a perfect team. But for me, it's like before all our meeting, I was thinking about stereotypes, but now I'm thinking about what not divides us, but what connects us more. So mm-hmm. I'm looking for similar things between mm-hmm. us rather than stereotypes that would like differ us from each other. We're not that different after all. You're not. We're really similar. Vaat siis, kohtasime maanteel kujutletaval joonel, mis meid lahutab. Jätame hüvasti ehtsal sillal, mis meid ühendab. Kas saaks olla veel paremat lõppu meie ühisele loole? Algas 20 aastat tagasi. Koostöö Euroopas on läbinud pika teekonna. Piiridest on saanud sillad. Me hoolime keskkonnast ja innovatsioonist. Mitte ainult meie enda territooriumil, vaid ka teisel pool piire. Me oleme naabrid. Meid ühendavad jõed ja mered. Täna oleme üksteisele lähemal. Ja koos leiame lahendusi ühistele probleemidele. See on ainus viis. Me teeme inimeste elu lihtsamaks. Me jagame kogemusi. Nüüd on aeg tähistada. Euroopa koostööpäev 2012. Ühised piirid liidavad.